Kāpēc man dziedāt svešu dziesmu? Nu, dienu, kāpēc? Jā. Ja tā, ko dzimtā zemē dziedi izrādījusies tik populāra, ka tiek pieprasīts šogad dziedāt to atkārtot. Pēc publikas ovācijām tā es saprotu, kas sakoja martā notikušajam koncertam VEF Kultūras pilī koncerts, kāpēc man dziedāt svešu dziesmu, vēlreiz izskanēs. Svētdien vakarā, šoreiz jau Liepājā, koncertdārzā Pūt vējiņi. Koncertā, kurā skanēs dziesmas no Latvijas šlāgera kanāla Zelta fonda, piedalīsies daudzi populāri dziedātāji. Un šorīt plašāk iepazīsim koncerta saturisko mugurkaulu. Pie mums viesos mūziķis Guns Veids, dziedātāji Inete Rudzīte un koncerta režisors Igors Linga. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt. Ar meistaru vēl nepieteicām, bet noteikti arī mēs viņu arī netirdīsim liek ar jautājumiem. Bet, Igor, kas īsti notika martā? Es nespēju, tiešām publikas spiediens tāds, ka nebija variantu, bija tais jauns koncerts vēlreiz. Es jums pastāstīšu, kā tas viss sākās. Viss sākās 2012. Gadā Londonā, kad bija vasaras olimpisko spēļu atklāšanas ceremonija. Un viņi bija izdomājuši, ka viņi tajā ceremonijā rādīs visas savas mūzikas sasniegumus. Tur sākot ar Beatlesiem, Rolling Stones, Pink Floyd, Led Zeppelin, Depeche Mode un arī Sex Pistols. Un es skatījos to atklāšanas ceremoniju un domāju, tā visa tā mūzika, ko mēs visi augam, vai ne? Kā mēs visi zinām, kas patīk tas, vienam nepatīk tas. Un tad es aizdomājos, ka Latvijā taču mums arī tāda pat mūzika ir. Tieši tāpat tās ir paaudžu paaudzē, mēs esam auguši tā jaunā paaudze. Un mums nemaz nav sliktākas mūzikas. Tādas pašas dziesmas, kas mums tik daudz nozīmē, ko mēs varam dzirdēt pie galdiem, pie ugunskuriem. Zelta fonds. Zelta fonds, jā. Tas Zelta fonds, man liekas, tik bagātīgs. Tur jau Itālijā. Tur izvēlēties. Tas noteikti nebija vienkārši, ne? Nu jā, es vienkārši domāju, ja mums būtu olimpiskā spēļa atklāšanas ceremonija, mēs vienkārši noklātu arī ar savām dziesmām, ar savu mūziku un visu mums tas nozīmētu. Un, protams, ka tās dziesmas, kas skan tajā koncertā, ir tādas, kad jau pie pirmās dziesmas jāpieceļās kājās un jādzied līdzi. Nu, viss ir himnas. Tas nozīmē, apmeklētājiem jāvēl kārti apavi, vai ne? Jā. Kas ir nu, tas, kas būs tāds pats un kas būs vēl citādāks? Vai vienkārši tas pats vienkārši ir, kā tu saki, var atkārtot vēl un vēl, jo tās ir himnas, kuras var dziedāt neskaitāmu reižu skaitu. Vai no tā marta koncerta, kas bija VEF, ko mēs pieminējām, un gaidāmo tagad Liepājā, tur kaut kas būs riktīgi konceptuāli vēl citādāks? Konceptuāli ne, bet nu, daži dziedātāji būs pienākuši klāt, teiksim, Samantīna, arī uzstāsies Andis Ērglis. Un tas ir tik forši, ka tu dzirdi citu izpildītāju tās dziesmas, pie kurām tu esi pieredzis, teiksim, Samantīna dzied Imanta Kalniņa dziesmu, ko tu ikdienā nekad nedzirdi. Un, nu, teiksim, Gunta Sveic arī dzied nevis savu dziesmu, bet dzied pilnīgi ko citu. Jā, Gunta, man liekas, vispār ar tavām dziesmām varētu pietikt jau to Zelta fondu, jau labi nosekt, bet vēl citu tagad pašam dziedāt. Kā ir citu dziesmu? Dziedāt citas dziesmas? Nē, es jau esmu pieredzis. Es dziedu viss, ko vajag, to es arī dziedu. Viņi esam pazvanu, pasaka, un tev vajadzēs dziedāt Imanta Kalniņa dziesmu. Nav nekāda problēma. Dziedu. A, ja to, kas nepatīk, saka, vajag dziedāt? Vai visas patīk? To, ko nepatīk, to es nedziedu, jā, tiešām. Bet trāpījās tieši, ka man patika arī tieši un piedāvāja. Visiem viss labi salikās. Jā, viss vajag. Inet, kas ir jūsu Zelta fonds? Kas ir tās dziesmas, ko varat dziedāt un klausīties atkal un atkal un vēl un vēl? Nu jā, tās, protams, ir arī visas Imanta Kalniņa dziesmas, Raimonda Paula dziesmas. Un kā jau Igors pieminēja, nu, šīs dziesmas var dzied visas paudzes. Jā? Un es pilnīgi arī, man ir divas meitas, viņas ir citi pilnīgi paudzes, bet viņas arī dzied šīs dziesmas un zina vārdus no galas. Un es domāju, ka tā ir tāda brīnišķīga iezīme Latvijai, latviešiem, ka mums ir šādas dziesmas, ko var dziedāt visi līdz. Tā kā, nu, tās un ja ir citu arī rokrakstu pieliek dziesmai klāt, cits dziedātājs kādai labi zināmai himniskai, tas varbūt piešķir vēl kādu jaunu viesvērtību klāt, ne? Nu jā, es domāju, ka katrs dziedātājs dzied, un viņš izstāsta kā savu stāstu, savu vēstījumu caur šo dziesmu. Un, nu, tādā veidā tad katrs var saprast par to, kā viņš var rezonēt šajā dziesmā. Izpildītāji loks, Igor, es saprotu tāds, ka nemaz nemēģināsim saukt visus, vai ne? Daudz ļoti labi izpildītāji. Un kas bija svarīgi, ka mēs viņam ļāvām izvēlēties savu mīļāko dziesmu, kas viņam ir svarīgi. Tad es saprotu, ka tas, ko mēs dzirdēsim šorīt, ir jūsu izvēlēta dziesma. Jā, šī dziesma. Vai lika dziedāt Guntiem atkal? Jā, mēs izdomājām, ko mēs varētu dziedāt. Protams, dziesmu, ko savulaik izpildīja slavenā dziedātāja, populārā tautā iemīļotā Nora Bumbiere. Nu, dziesmu, kurai nav ne sākuma, ne gala. Tā skanēs, es domāju, vēl ilgi arī visās paudzēs. Lai skan arī šorīt.
visiem garām, arī sev, arī sev. Augdama pēc zvaigznēm kārī, dzīvoja tā labam pāri, arī sev, arī sev. Skaties ceļiem, tur augstu, augstu gaisā, staigā ziemelis un mazas lapas skaisā. Viņš jau nežēlos, viņš metīs tieši sārtā. Lapas dzeltenās un lapas tumši sārtās. Nemanot tā mūsu lapa, nemanot par zvaigzni tapa, arī tu. Metīs tieši sārtā, lapas dzeltenās un lapas tumši sārtās. Skaties ceļiniem, tur augstu, augstu gaisā, staigā ziemelis un mazas lapas skaisā. Viņš jau nežēlos, viņš metīs tieši sārtā. Lapas dzeltenās un lapas tumši sārtās. Tumši sārtās, tumši sārtās, tumši sārtās. Par pēdējo lapu Gunta Veita un Inetes Rudzītes vokālā. Paldies! Paldies par šo priekšnesumu un noteikti koncertā, kāpēc man dziedāt svešu dziesmu. Svētdien vakarā Liepājā no ļoti, ļoti daudz dažādu Zelta fonda dziesmu ar varbūt neierastiem arī vokāliem salikumiem un dažādiem